parunāsim par lūpkrāsām. Nu, pirmais un galvenais noteikums tām lūpām ir jābūt koptām, tāpat kā visa jādai. Īpaši ziemā, kad, teiksim, mēs nevaram uzlikt kvalitatīvu lūpkrāsu, ja lūpas lobās ir sasprāgājušas, ja tas ir pirmais noteikums, nevar iziet no mājas ar plikām lūpām. Ja kādai liekas, ka lūpas vajadzētu īpaši vēl izcelt, protams, jāliek to lūpu zīmulis. Lūpu zīmulim ir jābūt pilnīgi noteikti saskaņot tā krāsā ar lūpu krāsu, un tas zīmulis ir jāiztušē. Ja savādāk veidojas vienkārši apvilktu lūpu kontūru, un tas nav glīti un nav gaumīgi. Un ja mēs tomēr esam sadūšojušies veikt lūpu korekciju, platākas, šaurākas, šai gadījumā šaurākas, tad ir jāatcerās, ka lūpu kontūrai ir jābūt noklātai ar pudrkrēmu. Viņa, kā teikt, ir jāizsmērē, tā vienkāršot runājot, lai viņu neredz. Un tad tas zīmulīts jums arī labāk turēsies. Ir nopērkami arī tādi speciāli tipa korektori, kas ir klājami zem lūpu krāsas, kas stiprina tā kā lūpu krāsu, arī tādi ir nopērkami. Tā kā, nu, padara viņu ilgnoturīgāku. Nu, princips ir tas pats, kas mēs uzklājam. Tā, tad mēs ņemam maigu rozā zīmulīti. Augšējo lūpu mēs pat īpaši nekoriģēsim. Koriģēsim vairāk apakšējo. Bet, nu, man kaut kā vienalga liekas, ka jāsāk ar augšējo. Un velkam pa lūpas līniju. Lūpu zīmulim vajadzētu būt tāda cietuma, lai var viegli novilkt. Bet tai pašā laikā viņš nedrīkst būt tik mīksts, ka izveido tādus, kā lai pasaka, kas ir sabiezējumi, kleksīši, ka viņš uzķerās uz mazajām lūpu krociņām. Un apakšējai lūpai valkam maz lietiņu virs lūpu kontūra. Bet, nu, ja jūs sadūšojaties veikt šādu pasākumu ikdienā, tad dariet to ļoti, ļoti uzmanīgi ar kvalitatīviem materiāliem un uz koptām lūpām. Savādāk no tā nekas labs nesanāk. Tā. Un lūpu zīmulītes palīdz arī noturēties lūpu krāsai. Nu jā, lūpu korekciju nekad netaisiet ar bez otiņas. Tur gan jums vajadzēs otu, jo savādāk jūs nevarēsiet ne to zīmuli iztušēt un neprecīzi uzklāt līdz tai vietai, kur jums vajag. Jūs tā arī uzkrāsosiet pa ierasto līniju. Ja jūs gribat samazināt savus lūpiņus, tad jums jāatcerās, ka jums nevajag lietot perlamutrīgas lūpu krāsas un spīdumus. Savukārt, ja jūs gribat piešķirt apjomu, tad tieši spīdums, perlamutrs ir tas, kas jums ir vajadzīgs. Tā, iztaisiet. Paskatāmies spūlī. Novērtējam, vai rezultāts ir tāds, kā mēs gribējam. Man ir tā liekas jau. Izlaist matus. Nu. Izlaižam matus, lai cilvēks izskatās pēc sevis. Noņemam pienālu.